Otrie dziedāšanas svētki tagad Matīšu, bet tolaik Bauņu pagasta Jēkabkalnā norisinājās uzreiz nākamajā gadā pēc pirmās sadziedāšanās Dikļos. Laikiem mainoties, pamazām šo vietu ieskāva mežs un piekļuve Jēkabkalnam kļuva arvien apgrūtinošāka. Tagad Burtnieku novada dome nolēmusi šo kultūrvēsturisko vietu atjaunot. Esam aicinājuši visus 6 mūsu pagasta pārstāvis piedalīties un kā jūs redzat, Jēkabkalns ir atdzīvojies, man liekas, tā dzīvība te nav 150 gadus bijusi, tā kā visi ir atbraukuši, lai palīdzētu sakārtot šo vietu. Lielā stalkas dienā Jēkabkalns tika atbrīvots no vecajiem sakritušajiem kokiem un zariem. Tā kā teritorija ir ļoti plaša, daudz darbīgu roku bija nepieciešams arī lapu sagrābšanai. Visi darbi saskaņot ar mežu apsaimniekošanas speciālistiem, jo Jēkabkalns atrodas Latvijas valsts mežu teritorijā. Ar viņu gādību jau atjaunots arī uz Jēkabkalnu un tālāk veco Bauņu muižu iebraucamais ceļš. Projektiņš paredz, ka būs pie akmens, tur, kur jūs redzējāt Jēkabkalns, tur būs turismas stends, kas vēstīs par šo parku vēsturisko, gan par muižu, gan par parku, gan arī par to, kā nākotnē veidosies vidas taka. Šeit varēs atbraukt un apskatīties restos kokus, kādi viņi vēl saglabājušies un kur viņi ir, un iziet šo te taku, jo teritorija ir ļoti liela un te ir bijuši ļoti skaisti objekti. Nu, viņi nav saglabājušies, diemžēl. Ieceres, kā Jēkabkalnu sakārtot, vēl esot daudz, taču tagad galvenais to saposti ir līdz 20. Jūnijam, kad Matīšu pagasta estrādē tiks atzīmēta 150 gadu jubileja, kopš te notika otrie dziedāšanas svētki. Plānots, ka Burtnieku novada dziesmu un deju svētku laikā, Jēkabkalnā notiks neliels atceres brīdis, kad vietējie kori tā apkārtni pieskandinās ar divām tautas dziesmām, dziedot dzimu, dziedot augu un nevis linkojot un pūstot. Ar šādu moto talcinieki tad arī ieradās uz Jēkabkalna sakopšanas darbiem. Tā doma jau nāca uz talku, ka gribētu šeit. Tā arī tika laimīgā lodze, kā teikt. Bērni lika, saskatījās reklāmu un teica, ka jāpiedalās, jātīra. Vajagot sakoptu Latviju, vai ne? Šeit jau sanāk, kad mēs tikai uzkopjam kaut kādus sakritušos kokus un visu, teiksim, pateicīgs tas darbs. Savukārt, nu, daudzās vietās sakopj mūsu līdzcilvēku izmestos atkritumus, un tas ir skumīgi. Es domāju, ka te sakopj vienu labu teritoriju, tas ir punkts viens. Ļoti sagaidīt viesus, kur ieradīsies pie mums ciemos, tad būs ierašanās sakoptā vide. Darba daudz šodien? Nu, bet dievi ir labu laiku, ka to vien jāpriecājās. Burtnieku novada domas ieceri ir laika gaitā Jēkabkalnu labiekārtot arvien vairāk, tā līdz 2018. Gadam, kad notiks kārtējie vispārējie dziesmu un deju svētki, un tiks atzīmēta arī Latvijas simtgade. Taču arī pēc tam teritorijas sakopšana turpināsies. Kā tu gribētos redzēt šo vietu, nu zinot, ka tā ir vēsturiska? Nu sakoptu, lai tur atbraukt arī turisti, lai viņi zināk, ka šeit tāda vieta vispār ir, un ka viņa būtu sakopta. Atbraukt un redz, ka mēs, kā teikt, par viņu gādājām, nu kā sakopjam. Un ka mums ir svarīga tā dziesmu svēka tradīcija, kur ir sākusies. Mums jau ir šī vieta ļoti pateicīga, jo vasarā taču ļoti daudz turisti dodas uz Masalacu, uz Skaņokalnu. Un es domāju, ka šis objekts būs viena tāda laba pieturu vieta pa ceļam no Valmies uz Masalacu, kur piestāt. Un īpaši jau dziedošie kolektīvi, kas brauc, jo Maslacā bieži notiek visādas kora aktivitātes, un arī koriem būs interesanti šeit paskatīties un pabūt, kur vēsturiski šie svētki kādreiz notikuši. Jāpiebilst, lai gan vēlmes, kā labiekārtot Jēkabkalnu un kādus pasākumus te turpmāk rīkot pašvaldībā ir dažādas, pagaidām gan nav zināms, vai tās visas izdosies īstenot. Jēkabkalns atrodas dabas aizsargājumā teritorijā, līdz ar to var gadīties, ka šādas tādas ieceres ierobežos dabas lieguma noteikumi.